Šis autoceļš ved uz vairākām saimniecībām, kas šobrīd ir nošķirtas no ārpasaules. Lai nodotu pienu un lai saņemtu pārtiku, vietējie iedzīvotāji izmanto laivas. Šāda situācija šobrīd ir Jēkabpils novada Dunavas pagastā. Plūdi skāruši 26 saimniecības, no kurām 5 ir aplūdušas, bet 21 aplūduši piebraucamie ceļi. Pagasta pārvaldē skaidro, ka pagaidām visi plūdu skartie iedzīvotāji izvēlējušies palikt mājās. Piektdien ar pašvaldības policistiem braukājām un nu, saņēmām iesniegumus ar vārdu sakot par attiekšanos evakuēties, bet uz Dunavas skolu ir atvestas 10 gultas un guļammaisi un ar vārdu sakot arī gultas veļa katram gadījumam, ja tie cilvēki tomēr izdomā evakuēties. Nu, un saistībā ar pārtiku viņi ir apzināti un pašlaik vēl viņiem viss kaut kas ir, viņiem neko vēl nevajag, bet nu, varbūt uz lieldienām, varbūt, ja viņi netiks ārā, tad varbūt arī vajadzēs kaut ko. Mēs katru dienu uzturam sakarus, es apzvanu, prasu, vai nevajag zāles, vai nevajag pārtiku, jā. Un galvenais jau tur ir ar pieniem, jo tur ir slaucamās govis un piens ir tomēr jānodot. Un vienai saimniecībai pašlaik palīdz izvest, jo pa cukuriņu ceļu vēl varēja iebraukt un aizvest to pienu projām, bet nu, tālāk, ja aplūdīs tas ceļš, tad jau turpmāk arī vedīs pārējām saimniecībām. Ir sarunāts ar vienu cilvēku, kas to visu darīs. Aplūdusi arī Daugavas pārceltuves infrastruktūra un pie pārceltuves esošā atpūtas vieta. Plūdu dēļ satiksmei ir slēgts gan valsts autoceļa posms, kas ved no Dunavas uz Cukuriņiem, gan vairāki pašvaldības autoceļa posmi. Pārplūstot Daugavai, ūdenī ir arī liela teritorija labības lauku, pļavu un mežu. Kā novērojām sižeta filmēšanas laikā, aplūdušajās teritorijās labprāt uzturas ziemeļu gulbji un citi ūdensputni. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.